Vasarī mani sauc Laura Bicāne, un šis ir mans apsveikums grupai Davas Sudorovas un personīgi Ārtim Slobožaņinam ar jaunu albumu Perimetrs. Es esmu uzaklausījusies jaunu albumu, un man ļoti patīk dzīsmas Durvis, Ceļa vieš, un vismielāko dzīsma nu visam ir dzīsma Ūglis. Un es esmu sagatavojusi dzīsmu Oktobris no grupas repertuāra, 2008. Gadā man vietas gulds izpildēt šo dzīsmu kūpā grupu Dabas Sudorovas grupas pirmo albuma Lepetnīgas prezentācijas koncertā Daugavpilī. Es ceru, ka jūs visiem patiks un turpinot klausīties Dabas Sudorovas, tie ir ļoti laba mūzika. Šodien vairu tikai vakar šaltā ir slopus zemkoju čauks aizvidoji prūjom džāris man gribīsim leica traukt vairok nav nevīs vītas kur nu rudīn solom nūsas lēt Yeah.